Forša mūzika, vai ne? Kruta, jā! Ejam klasē, jau noskanais zvans! Skolotāji, es pabeidzu! Atā, skolotāji, man jāiet! Man arī! Man arī! Čau! Atvaino, es ar tevi nevaru runāt, bet ja kas atā! Nāc, Viktorija! Keisīnija, kas ir? Paguliet pie manis pa nakti. Es nezinu, varbūt es piezinīšu. Viņš teica jā! Jei! Mēs varēsim spēlēt spēles! O, esmu nogurusi. Iesim gulēt. Ejam, čučēt! Ar labnakti! Ar labu nakti!